Гаврилы. И этот прекрасный. Ну все. Фантастика. Jā, man tas bija krāts pēc būtības patikās. Tik lai dzīvo Latvijā. Very fine. Very fine. No. French, Lithuania. Pīzes brīnums. Čaks Noris pret Pīzes skulptūru. Nu, kaut kas tam līdzīgs var bija. Patīk, kā tas Čaks Noris tur, lai tas Pīzes turnis nesakāstos. Un to, ko viņi ir uzbūruši šajos laika apstākļos, tas vien ir brīnuma darba darbs. Kur ir labākie, nu, kur būtu skaistāki darbi, bet kopumā izstāde diezgan labi, manuprāt. Vienīgais, ka laiks nedaudz patraucējis. Puika, kas parkā uz soliņa cieta, metnieks, kas tīģeru medībās iet, gluži kā krellis augliņā vienā, mēs esam mezgoņi pāve dienā. Festivālā piedalās 10 valstu mākslinieki. In this festival we have artists from 10 different countries. Un ja katrs mākslinieks individuālo darbu veica pats savu prasmi ar sevi. And each artist created their work with their own experience and their knowledges. Bet lielās komandu mākslinieki veidoja šo integrācijas procesu un šīs komandas veidojās neskatoties ne uz ko.
Andersen, Norvēģija, Norvēģija. Izklaidējoties, hanging out. Next jury's special award, the symphony prize goes to Daniel Ambroso, Krievija, Russia, Like a Machine, skupora Time Machine. Un tātad nākamā balva, the next jury special symphony prize goes to Zīle Ozoliņa, Šneidere un Ainars Signiks, Latvija, skulptūra Negadija, sculpture didn't expect that. Agnese Rudzīte Kirillova, Latvija, un Marija Mazuņina, Krievija, Russia, spēja lidot, ability to fly. Trešā vieta, third place, goes to Anna Zindriks, Latvija. Super Cyclops, Cyclops. Turpinām ar individuālo skulptūru kategoriju un otro vietu. We continue with the individual sculpture category and second place. Otra vieta, second place goes to Konstantin Jokimov, Krievija, Russia. Skulptūra Krievija. Individual sculpture category first place goes to Kisanis Musenkis, Lietuva, Imaija. Sniegpārs aplausa, skulptūra Snowflake in the ball. Un mēs turpinām ar komandas skulptūru kategoriju. Goes to Tautilas Polionis un Martīnas Gauvas, Lietuva, Lithuania. Chuck Norris pret Pisa Stūrni. Chuck Norris versus the leading tower of Pisa. Каждый участник в такую погоду как бы тоже заслуживает всего хорошего. А кто тут выиграл, ну это лотерея, наверное. Не, ну это из жизни. Как герой с вашей семьей? Нормально, хорошо. Имею 4 детей. А у вас сколько? 2. Этому зайцу уже 300 лет. Нет, смеемся. Будущее. Нет, ну будущее. Накотне. Кто будет? Будущее. Это покажет. Будущее. Мы делали как бы и мальчика, но не видно. А кто дед? Дед прошлое. Дед прошлое. Как фестиваль в общем? Не, мне нравится, что вот все время фестиваль выращивает больше и больше. Только жаль, погоду нельзя. Мы смеемся.
человек планирует, Бог смеется. И не можно выбрать, чтобы вот было холодно, но у нас не было. Аплодисменты.